nav tā labākā diena ārā aktivitātēm, bet nu... Cilvēki, es domāju, būs Labi. Lūdzu. Dodamies, ja? Jums turpiet, mamma. Jā. Brauciet te. Tad zini, pie kā mēs ejam? Izdarīsim kādu labu darbu mūsu senai kolēģei. Mēs ejam ciemos pie Olgas. Un kā nekā šodien ir labo darba nedēļa. Jau otro gadu pēc kārtas šāds labs pasākums notiek. Tāpēc arī mēs izdomājām uztaisīt pārsteigumu un aiziet ciemos pie mūsu senās kolēģis, lai uzprasītu, kā tad viņai šodien iet. Liels paldies, bet ar to jūs savu netiksiet. Mums būs jābrauc vēl uz dārzeņu, man tur ir ķirbīži daži tādi, kas bija paslēpušies, kurus nemanīja, un arī āboļus jāatved, bet te būs pielabināšos jūs ar ķirpi un ābolu sulu. Tā kā jūs man nedrīkstēsiet atteikt. Nē, mēs nedrīkstēsim. Jums tāds interesants glāzīts arī no Latvijas televīzijas. Jā, tā no 60 gadu jubilejas. Tepat Vārupē toreiz te kolhos palīdzēja, mēs svinējām. Tad 60 gadu nostrādāt televīzijā, ja? Televīzijā 38 gadi. Nu, arī daudz. Mums vēl ketīgi augt un augt. Cik 2 gadi. Ziniet, Bišķi vairāk, bet nu jā. Bet ziniet, tad, kad man bija 5 gadi, jā, nostrādāt, man likās, vai dieniņās, kad 12 gadi pirms tam jau avīzē nostrādāt, jā, laikrakstā. Kādā avīzē? Es rajonos biju. Lai Uz veselību. Uz veselību. Labi garšo? Jā. Labi, jā. Jā, ļoti. Ja nezināt, domāt, ka mango, jā? Jā, es tieši gribēju teikt, ļoti līdzīgs mango. Jā. Pirmais lielākais es biju kurš no 26, kad bija sacensības starp visiem rajonu kolhoziem, kas bija visi brauc pie mums. 26 rajoni, sākumā bija 21, tad bija 26. Un pēc tam viņš saucās uzvar viens iegūst viss. Un tad bija pusstundu lauka sētā, to man aizliedz. Tas bija mīļākais raidījums, jo viņš bija tā interesants, izgudrots tieši. Nu, tad neparastā tādā veidā mēs pasniedzam, bet aizliedz tādēļ, ka toreiz sākās kustība, ka visiem jāpāriet uz ciematiem, kā var propagandēt lauku sētas, un tad aizliedz. Tā kā mēs tādu labas darbus, un tad bija viens laukos, tā bija, laikam, Latgalē vieta. Viņa saka, man neko meitiņi nevajag, es gribētu savu dēlu redzēt, kurš ir armijā. Es saku, tas kā neiespējami, nē, to izdarīšu. Sarunāju te ar ģenerāļiem padomu, viņš te pat kā Ļeņingradā bija, atsūtīja viņu. Un kadrā tagad tā mammiņa skatās, un brālis bija uzaicināts, un es viņu iegrožu. Viņš nesaprata, kas ir lidošie, viņa atsūtīja. Un iegrožu iekšā, viņš sajūta apjūts, un mammas vēl raudājas un teikt, kas baigi. Man patīk tādu pārsteigumu, tādu momentiņu. Paldies, bērni. Lai dārziņu pastrādā. Jā, iesim pastrādāsim pareizi. Nu, jā. Paklausties, šodien taču ir tā labā diena, kad jāstrādā, un es jūs te lustinu, un ļauj jums paveikt jūs darbs. Bet jūs varēsiet lietas līst. Vai tev ir Nu, mēģināsim. Nu, es jau tā kā esmu uzvilcis tāds nedaudz vairāk tāds. Man gumijienis man nav gumijienis. Man ir vecas kēdas šitādi, tās ir āda, bet tā ir riktīga āda. Jauki tā, nu divi vien, mēs kopā esam tuvu. Reku, man ir solārijas, tagad apaudz stūri, te visi ir apaudz, reku baseinis, man ir dabiska saule, tā kā man viss, kas ir. Ja tik tas projām nerīkos, cik jauki tā, mēs divi vien, atpaliec medus mēnesi, pie mums ar vien.